Brīčajā saulēnajā un karstajā 3. augusta dienā. Šodien tīls jāšanas skolā notiek jāšanas sacensības. Šis ir mans jaunais draugs. Tukuma jātnieku sporta klubs ir samērā jauna organizācija. Mums ir tikai 3. gadiņš, bet esam apņēmības pilni turpināt savu darbību, paplašināt un kvalitatīvi augstākā līmenī veidot sacensības gadu no gada. Šogad mēs pēc ilgā pārtraukuma 2. Gadu pēc kārtas organizējam sacensības. Mums ļoti jāpateicās mūsu sponsoriem un atbalstītājiem. Sacensības notiek ar katru gadu augstākā organizatoriskā un sportiskā līmenī. Tā kā šī tradīcija turpināsies arī nākošu gadu. Man ir prieks, ka bērni ir sagatavojušies sportiem. Dažam ir grūtāk, dažam tā kā labāk sanāk, bet tas ir sports, ar to ir jārēķinās. Tas rūda raksturu.